Krustpils pirmsākumi meklējami 13. Gadsimta pēdējā ceturksnī. Dažādos literatūras avotos norādīti vairāki pils celšanas gadskaiķi, bet visbiežāk minēts 1237. Gads. Par godu pils 780. Gadadienai Jēkabpils vēstures muzejs šogad organizē jubilejai veltītus pasākumus. Pirmais jau norisinājies, interesantiem bija iespēja apmeklēt pili un gida pavadībā doties apskatīt vēstures liecības sveču gaismā. Jēkabpils vēstures muzeja komunikāciju nodaļas vadītājas pienākumu izpildītāja Vineta Grigorjeva skaidro, ka dažādi pasākumi par godu pils jubilejai tiks organizēti katru mēnesi. Mēs turpināsim arī visa gada garumā apskatīt dažādas tēmas, veltītas viduslaikiem, senākiem laikiem, par sadzīvi. Teiksim, februārī mums ir paredzēts medicīnai veltīts pasākums medicīna viduslaikos, ko 16. Februārī aicināsim visus uz Krustpils pili, kur varēsiet nedaudz uzzināt par to, kā tur bijis šeit viduslaikos medicīna. Līdzīgi pasākumi, kuros tiks ietverta gan mūzika un dejas, gan dažādi paraugu demonstrējumi un ekspozīcijas, paredzēti ik mēnesi tradicionālo akciju ceturtdiena pilī veltot pils jubilejai. Tāpat plānotas citas aktivitātes, piemēram, sociālajos tīklos regulāri publicēt kādu interesantu faktu par pili, kā arī aicināt Krustpils pils apmeklētājus nofotografēties vietā, kas viņus visvairāk uzrunā, un no šīm fotogrāfijām gada beigās veidot izstādi. Sakarā ar to, ka baroni Korfi, kuri šeit ir dzīvojuši ilgus 300 gadus, viņi katru dienu ir rakstījuši dienas grāmatu. Tad par godu šeit jubilējai mēs esam izdomājuši arī šogad rakstīt dienas grāmatu, un nu jau mēs esam iesākuši viņu rakstīt, un katru dienu kopš 2. Janvāra mēs ierakstam, kas tad ir noticis tāds interesants pilī un pils dzīvē. Tajā dienā. Jā, īstenībā plānu mums uz šo gadu ir diezgan daudz, un tieši jūlijā, kad ir paredzēta pils nedēļa, tad nu, tur mēs plānojam tādu nedaudz grandiozāku pasākumu ar kūga sēšanu lielu ar 780 svecītēm un dažādiem interesantiem pasākumiem, tā ka pils tiešām šis gads ir solās būt tāds ļoti interesants. Baroni Korfi, kas vairākās paudzēs dzīvojuši pilī līdz pat pagājušā gadsimta 20. Gadiem, nostāsti par pils sienās apslēptajām bagātībām, kā arī brūno dāmu, kas joprojām klīst pa pils gaiteņiem, tas viss rada pili nostāpumainības auru un liek vēlēties vēl vairāk izzināt, kādus vēsturiskus faktus slēpj gadu simtiem veciem mūri. Sandra Paigiļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.